Beidzot, tas brīdis ir pienācis. Es pensionārs beidzot pārēju uz 240 Hz monitoru. Un pagaidām es to ļoti izbaudu. Šo monitoru man uz sadarbību atsūtīja kompānija AOC. Un pateicoties tam, arī jums skatītājiem ir dāvans. Tāpēc skaties šo video kārtīgi un iespējams tu būsi tas laimīgais. Bet nu pietiks jūs beitot ar dāvanām. Laiks ķerties klāt apskatam. Un kas tad mums atrod šajā monitoru kastē? Protams, pērkot pašu monitoru, kastē līdz saņemsiet 1,8 m HDMI vadu, 1,8 m DisplayPort vadu, barošanas bloku, šodien kontroles pults un, protams, pašu monitoru. Jāsāk jau kā parasti laikam ir ar to vieglo atgādinājumu, ka monitori ar 240 Hz ir domāti tieši cilvēkiem, kas grib iegūt maksimāli lielāko pārākumu pār citiem spēlētājiem šaušanas un citās reakcijas spēlēs. Tāpat, ja jums nav stabili 250 FPS iekš spēles, tad kopā ar šo monitoru jums ieteikt arī upgradeot datoru, lai jūs gūtu maksimāli pareizu pieredzi un maksimāli lielāku edge pret jūsu pretiniekiem. Nu ko, dodamies tad vērtēt šo monitoru un sāksim ar izskatu. Agent Pro līnijas izskats man, un noteikti jums arī skatītāji, ir pazīstams jau gadiem. Un šeit laikam man pat īsti nav ko kritizēt. Stabila kāja, pašu monitoru var arī pagriezt vertikālā stāvoklī, un paskatieties uz šo gaismiņu. Šis ir kaut kas jauns, vismaz manam monitoram. To, cik tas ir liederīgi, lai spriež gan katrs pats. Lieta, ko noteikti gribu uzslavēt, ir šis austiņu turētājs, kurš beidzot ir pārnests no labās puses uz kreiso, un tas nozīmē, ka beidzot varēšu viņu normāli lietot. Prieks, ka ražotājs ieklausās. Tāpat aizmugurē uz monitoru ir šie LED gaismakļi, kur iedod tādu ekstra feeling, bet realitātē es viņus vispār nejūtu un neredzu, jo uz monitoru skatos no otras puses, protams. Ja jau skatāmies uz gaismām monitoru aizmugurē, tad mēģināsim saprast, ko un kā tad varam saspraust šajā monitorā. Pirmkārt, ir 2 HDMI 2.0 porti, DisplayPort 1.4 ports, USB hub 3.2.4 ar USB charge un, protams, skaņas ports. Protams, viss ir izvietots monitoru aizmugurējā apakšējā daļā. Paši monitoru setting pieejami jau ar mums pazīstamo joystick monitoru aizmugurē, vai arī ar šo OSD pulti. Par menu un setting pieejamību man vispār jautājumu nav. Viss saprotams un vienkārši. Vienreiz uzstapoju un esmu gatavs šaut gadiem. Nu ko ar niekiem? Esam iesuluši un tāds esam gatavi ķerties klāt svarīgākajam. Jeb iemesls, kāpēc esmu tik priecīgs par šo monitoru. Šis ir 27 colu AOC monitors ar 240 Hz un rezolūciju 2560 x 1440. It kā nekas dišs, jo mans iepriekšējais monitors bija tieši šāds pats, tikai ar 144 Hz. Bet ir viens milzīgs bet. Šis ir IPS panelis, kas nodrošina spožāku ekrānu un precīzāks krāsas, kas man kā cilvēkam, kurš sen vairs nav tikai gamers, bija sāpīgs temats ar gaming monitoriem, jo nevienmēr monitors, kas ir labs spēlēs, bija man labs video un bilžu editošanai. Tad šobrīd, pēc aptuveni 3 mēnešu lietošanas, es noteikti varu teikt, ka rozā brilles vēl nav krituši. Un šīs monitors man ir perfekts match no abām pasaulēm. Pa dienu editoju šovus, raidījumus, apstrādāju futbola bildes, basketbola bildes, bet vakarā lecu iekšā CS2 ar draugiem un neesmu vājāks par viņiem, jo mans darba monitors ir arī konkrēti spējīgs gaming monitors. Nu ko, dargie draugi, kā jau es minēju, AOC apskata nāk ar AOC dāvanām jums. Un tieši tādēļ šoreiz es gribu šodien AOC paliknīt XL 300 uzdāvināt vienam no jums skatītājiem. Kas jums ir jādara? Ejiet uz mani Instagram, un tur būs posts ar šo monitoru un šo paliknīti. Un kas tev ir jādara? Ietego komentārā savu draugu, kuram noderētu šis paliknīts. Un, ja tu uzvarēsi, tad iespējams varēs viņam viņu uzdāvināt. Vai pievākt sev. Paldies, kad skatījies, abonē šo kanālu, uzspied laiku un tiekamies nākamajos AOC apskatos, kur būs vēl vairāk dāvans no AOC. Uz redzēt!